Re, viss ēters ir te! Un, ko turpinājumā mēs runāsim par uzņēmēju darbību. Biznes 24 stundas ir ikgadējs izglītojos uzņēmēju darbības veicināšanas konkurss, kas paredzēts vidusskolas klašu skolēniem un studentiem vecumā no 15 līdz 25 gadiem, lai mērotos spēkiem un attīstītu savas prasmes uzņēmēju darbībā. Un šorīt mums uz sarunu pievienojas Biznes 24 stundas vadītāja banku augstskolas studente Sigita Balts-Baltiņa un Āgrens Kalna valsts gimnāzijas skolēns Artūrs Kurņējevs. Labrīt. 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 Tā īsumā, kā jums jaunais gads iesācies. Ļoti. Labāk nevar būt, vai ne? Jā, brīnišķīgi, brīnišķīgi. Noteikti. Brīnišķīgi to dzirdēt. Ja mēs runājam par uzņēmēju darbību un par šo konkursu, tas norisinās jau 14. Reizi. Sigita, kā ir ar mūsu valsts jauniešiem par viņu vēlmi būt uzņēmēju darbībā, darboties, nu, pieteikt sevi tajā biznesa vidē vai tā jaunā paaudze un biznesa iet tā roku rokā? Es teiktu, ka noteikti iet roku rokā, jo mēs redzam, jau ar katru gadu mums piesakās ar vien vairāk jauniešu šim konkursam un tas potenciāls, ko viņi rada un viņu vēlmi piedalīties, ir tiešām apbrīnojami un ar katru gadu mēs izaicinām sevi vēl vairāk un mēs redzam, ka jaunieši to spēj un mēs varam viņiem viņus mudināt vēl vairāk arī darboties un parādīt savu uzņēmēju garu. Artūr, jūs esat iepriekšējā konkursa dalībnieks, nu pastāstiet, ko tad tur pārbaudīšu, kā ir jāsaceņšas? Nu, noteikti ir jābūt tam potenciālam tevi iekšā, kas daudzos ir tiešām arī redzams jauniešos. Un noteikti, kas kā dalībnieks var atzīmēt, ir tas, cik ļoti tu vari savas spējas izmantot, lai radītu kaut ko jaunu. Ne tikai to, ar ko tu vari lepoties pats, bet arī jau daudz citi arī ārpus. Kas jums konkursā bija jādara? Jā, tā ir praktiski. Nu, lielākoties mums bija pašiem jāveic savu uzņēmējdarbību, tā teikt, jāmeklē sadarbības partneri, kas ir īsti uzņēmumi, kuri strādā Latvijā, un mums bija jāpalīdz viņiem uzlabot viņu pārdošanas rezultātus, kas ir ļoti liels darbs un noteikti laiks, kas bija jāizmanto, bija stundas, dienas, mēneši un vairāk nekā 500 stundas, tā sakot, pa diviem mēnešiem, kas ir milzīgs. Kam jūs palīdzējāt? Mēs palīdzējām diviem uzņēmumiem, viens, kurš ir no Mārupas, otrs no Rīgas. Un, kādā sfērā? Viens pārdeva mēbeles Rīgā un otrs nodarbojās ar automašīnu aksesoru tirgošanu. Un tas bija tāds, internetā viņiem nekad nebija pieredzes, un tad mēs nācām viņiem palīdzēt. Un es atvainojos, bet... Nu... Ko tad tāds skolēns var palīdzēt? Nu, ziniet, zaļš gurķīts. Par piekrist, protams, bet nu, noteikti ir tas, ka tas, ko mēs iemācījāmies, tās zināšanas, kas bija, un tās bija diezgan lielas zināšanas, tās mums palīdzēja. Protams, mēs nebijām eksperti savā jomā, bet mēs tiešām iemācījāmies to konkursu laikā, un mēs izmantojām to, lai varētu tiešām pielietot tās, lai mēs varētu palīdzēt viņiem. Turpinot vēl par šiem zaļajiem gurķīšiem, Sigita, lielie uzņēmēji nu, ir gatavi ņemt savā pulkā tos jaunos, daudzsološos, ideju bagātos jauniešus vispār uzņēmēju darbībā? Nu, ir tā, ka pēc pagājušā gada pieredzes ir redzams, ka tā kā, ir ļoti daudz uzņēmumu, kas vēl nav gatavi, taču bija pietiekami liela atsaucība, lai mēs varētu nodrošināt skolēniem šos uzņēmumus. Un bija uzņēmumi, kuri uzticējās, ticēja jauniešiem, un tiešām viņi arī sasniedz ļoti labas pārdošanas rezultātus. Tas ir tie iemesli, kāpēc varbūt kāds nav gatavs piedalīties, aicināt tos jauniešus pie sevis? Nu, tas, ko es novēroju, bija tas, ka īsti nav uzticības, jā, tiem, kā jūs teicāt, zaļajiem gurķīšiem, ka viņi varētu kaut ko, nezinu, varbūt izbojāt, bet viss tas notiek mentoru pavadībā. Mēs viņiem visu palīdzam, izstāstam, kā labāk rīkoties un dodam pieredzi rīkus un pilnīgi visu, lai tā kā viņiem tiešām tas izdotos. Turklāt varbūt, ka tieši jauniešu skatījums, jo īpaši ņemot vērā, cik pat labi ārkārtīgi aktuāli ir šī tīmekļa tirzniecība, sociālie tīkli, visi sociālie tīkli mārketings un tamlīdzīgi ir tas svaigais skatījums, kas tādam iesīkstējušam no uzņēmējiem, kas uz pārbaudītām vērtībām turās, ir vajadzīgs, lai piešķirtu jaunu elpu savai pārdošanai. Jā, tam noteikti var piekrist, jo arī tā metoda, kā mēs izmantojam, vairāk ir pielietota ārzemēs, un latviešu uzņēmējiem arī tas šķiet kā kaut kas neticams, kaut kas, kas varētu neaiziet, taču tas tiešām strādā. Artūr, jūs šobrīd esat skolēns, kurā klasē mācāties? Šobrīd 11. klasē. Un tas noteikti tāds laiks, kad varētu jau būt varbūt tāda skaidrāka vīzija par to nākotni jomu, kurā darboties, kā ar jums?
Nu, teiksim tā, nelīdz galam, protams, bet nu, biznesa ir kaut kas tāds, ar ko es tiešām gribētu saistīt, un tas šis konkurss tiešām parādīja to. Vai ir jau arī skaidra vīzija par to, kādā biznesa jomā? Laiks rādīs, tā teikt. Protams, nav, bet, bet laiks rādīs. 11. klases otrā puse un 12. klases rādīs. Tas ir tas laiks, par ko jūs noteikti runājat. Varbūt, Artur, no jums arī tādi iedvesmojošāki vārdi vispār tiem, kas nu, jauniešiem nu, nav jau noslēpums. Es domāju, ka ne jau visi grib uzreiz mesties šajos izaicinājumos, prezentēt savas idejas, darboties uzņēmē darbībā. Kāpēc nebaidīties? Kāpēc nepalikt malā un doties uz priekšu? Nu, noteikti ir tas, ka pirmkārt tu radi arī kaut ko jaunu, ne tikai sev, bet nu, visiem. Un man, es nebaidītos teikt, ka tu kaut kādā veidā arī maini pasauli ar to. Nu, jo, ja tu esi 11. klasē, 10., 11., 12. vai 1. kursā, tad tu tiešām, tev ir tādas limitētas iespējas to darīt. Un šis konkurss jums tiešām palīdz iet uz priekšu, radīt arī kaut ko savu, jo nu, tas ir kaut kas, ar ko tu var tiešām lepoties. Sigita, šogad konkurss pirmā kārta notiks 2. februārī. Kā pieteikties un ko jauniešiem sagaidīt tiem, kas pieteiksies? Konkurss pirmajai kārtai ir iespējams pieteikties Biznes 24H mājaslapā. Ko es sagaidīju? Sagaidīt, es teiktu, piedzīvoju pilnu, diezgan sarežģītu, bet noteikti brīnišķīgu vienu dienu, kurā tad risināt uzņēmumu. Šogad tas būs Svedbanka piedāvāto problēmu situāciju. Un risināt aktuālu problēmu, kas tiešām palīdzēs gan Svedbank, gan arī jauniešiem pašiem izmēģināt, kā tas ir jau esošā uzņēmumā, risināt kādu problēmu un attīstīties. Vai iepriekš ieteicams meklēt kādas specifiskas zināšanas vai pietiks ar to, kas skolā ir pasniegts kādās biznesa mācībās? Noteikti pietiks tas, kas skolā tiks pasniegts arī kādu nedēļu iepriekš. Jauniešiem tiks uzdots mājas darbs, kuru noteikti viņiem vajadzētu apskatīt, un tad jau arī viņi vairāk zinās, uz ko gatavoties un kas viņiem nepieciešams, lai kārtīgāk sagatavotos. Kā jums, Artūra, šīm biznesa zināšanām skolā pietiek? Es teiktu, ka vispār priekšzināšanām nevajadzētu būt, jo visu, ko tiešām vajag, iemācīs šajā konkursā. Un noteikti vienkārši jāgrib izmantot savas spējas, un pamēģināt izmantot savu spējas, lai radītu. Un jā, līdz darbojas noteikti ar 100 un pat vairāk procentu atdevi. 150. 150. Ļoti mērķi.